Re, viss ēters ir te! Komponista Kārļa Lāča mūzikla Pūta vēņi jauniesadējums režisora Mārtiņa Kagaiņa interpretācijā un Rīgas doma kora skolas jauniešu izpildījumā pirmizrādi piedzīvoja šā gada jūlijā un izpelnījies atzinīgi novērtējumu no jomas profesionāļiem un starp citu izrādes iedējums izvirzīts Latvijas sabiedrisko mediju balvas kultūrā Kilograms kultūras 2022 fināla balsojumam. Jā, un nedēļas nogalē mūziklis būs skatāms Nacionālās mākslas vidusskolas Emīla Dārziņa koncertzālē un šorīt Nu, ļoti plaši. Mākslinieka loks pie mums ir mūzikla Pūta vēņi producente Zane Lazdiņa, Rīgas doma kora skolas mūziklu nodaļas vadītāja Una Stade, Baibas lomas atveidotāja Vaida Vovera un arī vēl dziedātāji Kate Koka Megi, Ralfs Puzāns un dejotāji Eduards Rediko, Uga Gundars, Markus Rūtentāls, Dāvids Kalniņš un Patriks Tabaks. Jā, nosauc visi! Brīnišķīgi un ar visiem mēs arī šorīt tiekamies. Labrīt, labrīt, tādā priecīgā noskaņojumā tiekamies. Mamām tas ir svarīgi. Bet protams. Un draugiem. Bet protams, tas taču ir visiem jāzina. Bet, nu jā, ja mēs runājam par šo iesadējumu, tad tur pamatā ir šis Rāņa klasiskais stāsts par mīlu un traģēdiju. Un kas ir tas jaunais? Tas varbūt jautājums Zanai. Kas ir tas laikmetīgais, tas dramaturģiskais, tas muzikālais? Kas tad ir papildināts? Protams, nu, man liekas, ka šajā darbā tas laikmetīgais ir tas, kad mēs netaisam pēc tradicionālā stāsta. Tas pamats, tā pamatdoma ir palikusi no Raiņa. Bet, man liekas, mums ir laikmetīgāk šī dejiskais izpildījums. Un tas, ka tērpi ir savādāk un tie ir jaunieši. Un ordinālajā stāstā, it kā tie arī ir jaunieši, bet visās izrādās tie paši ir pieaugušie aktieri. Un tad mēs laikam pietuvināmies tam jauniešu redzējumam un viņu tāda enerģija par šo visu un to, kā viņi redz šo stāstu un izpildu savā interpretējumā. Jaunieti pieaugusi, jaunieti Vaida līdzās un atveido Baibas loma šajā mūziklā. Kāda ir tā sajūta tieši par šo lomu? Man liekas, tā ir tāda... Nu, vienmēr varētu likties, ka jā, baibu, tas būtu skaisti spēlēt, tur tik skaisti slīkt un mirt. Un man, tas, man laikam tas pats vērtīgākais ir bijis atrast to cilvēcīgumu un gaišumu un tīri tā nespēlēt to liktenīgo meitenīti, bet spēlēt tā kā tiešām cilvēku, kurš iet cauri savai pirmajai mīlestībai. Un, bet ar viņu notiek tā, kā ar viņu notiek, un viņi ir spiesti izdarīt šīs izvēles. Un, man liekas, tas ļauj daudz cilvēcīgākus visu to paskatīties. Bet, teiksim, nu tās paralēles, jo putveiņi, sens, vēsturisks darbs, Latvijas kultūras kanons galu galā, un pa mīlestību iet cauri un jauniešu mīlestību, viss joprojām tikpat aktuāli. Jā, un mums tas liekas tā ļoti skaisti, ka tas viss ir caur tādu jauneklīgu skatupunktu un kaut kas tāds, nevis, kas notiek tikai tajā senajā pagātnē, bet tas, kas varētu notikt arī šodien tāpatās. Una, kā ir vērtējot gan šo mūziku, gan, protams, jau tā plašāk arī, kāda ir tā mūzika izpildītāja, horeogrāfa, mākslinieka, tā paudze mūsu laikā, mūsu dienās? Man ir milzīgs prieks par šo projektu, jo šajā projektā ir iesaistījušās visas NMV vidusskolas. Horeogrāfa mums ir Betīna Eļķi, kas mācās tagad kurā kursā? Trešajā kursā. Pēdējā mums šeit Rīgā. Jā. Un jaunieši no domas skolas ir no visiem kursiem. Mums ir no Rozentāla skolas mākslinieki jaunie pierādījuši sev scenogrāfijā, un tērpus ir veidojuši meitenes no mediju tehnikuma. Mm-hmm. Nu, tā kā, manuprāt, ir milzīgs potenciāls, un strādāt ar viņiem uzlādē ar enerģiju arī, es domāju, mani. Nu ko, es nosaucu ļoti kuplu pulku, man liekas, laiks arī redzēt visus mūsu daudzos viesus šorī. Lai tik nāk klāt, jo tas ir tāds komandas darbs, protams. Absolūti. Pilnīgi noteikti. Kopā, vai ne? Jā. Nu ko, mēs paiesim maliņā, un tad šobrīd mākslinieki, lai dara savu darbu. Lūdzu. Labu rītu, saimeniece, kur tie lieli dūmi kūpa, vai te meitas raušus cepa, tautu dēlus gaidīdamas.
Vai tu tautu dēls, vai tu arāņš, ja vai tikai krogu zērāņš? Neba meitu dot pirmam nācējam, neba kumēliņa skrējējam. Pats par savu naudu dzēru, pats skrēj savu kumēliņu, neba savas meitas taupi, pandēnieku dēliņiemi. Labnēs tautu dēls gari nerunā, ko nu vārdzināšu klājumā. Nāsu sētiņā mūsu pagalmā, raugi kādas rozes dārziņām.